Re, viss ēters ir te! Rīt Panorāmas izskaņā esam gatavi iepazīties ar vēl vienu dalībnieku, kas jau 4. Februārī startēs Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernova pusfinālā. Un šorīt pie mums viesos ir dziedātāja Katrīna Millere, kā arī mūziķis Edgars Jass. Labrīt! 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 Prieks redzēt smaidīgas. Kādas sajūtas ir pirms pusfinālā? Ir ļoti pozitīvas emocijas. Jā, es esmu bijusi prom kādu laiku, tā kā man ir bijis laiks gatavoties. Ne, bet ir itīgi forši. Debija Supernovā bija 2014. Jā. Gadā. Krietni laiciņš ir pagājis. Kas varbūt ir tās būtiskākās atziņas, mācības, izpratni pašai sev, kas ir gūti šajā laikā? Nu, es esmu pirmā kārtā vecāka, tā kā es ceru, ka arī gudrāk. Nu, nē, bet visādas dzīves pieredzes, kas ir bijušas, es esmu palikusi par māmiņu, tā kā tas jau arī daudz ko maina. Stils noteikti ir mainījies. Un arī viss pieredze. Viss pieredze, labs vai slikts, vienmēr tev veido. Tā kā. Tavprāt, kādam ir jābūt priekšnesumai, kādam ir jābūt dziesmai, vēstījumam, lai pārliecinātu gan skatītājus Supernovā, gan arī žūrī? Man liekas, ka emocijas noteikti ir tas, kas, ko cilvēki meklē vai cilvēki skatās, ka viņi redz, ka tu esi emocionāls. Tas var būt kaut kas ļoti pozitīvs, tas var būt kaut kas varbūt skumīgāks vai tā, bet emocijas, es domāju, ir ļoti svarīgi. Un protams, nu, message, kas tev ir savai dziesmai, kas arī svarīgi. Jā, par tavu dziesmu, ar ko tu uzrunāsi skatītājus? Nu jā, šī dziesma ir, un tādī pašai redzēja, nav tāda klasiska mīlestības balāde. Mēs varam skatīties plašāk uz tā viss, kas notiek pasaulē šobrīd, kad ir tur kāri un nemieri, gan iekšēji, gan ārēji. Un brīdī, kad viss apkārt vai iekšēji ir sagrauts, tad vienmēr jāatrod to spēku, lai turpinās cīnīties. Un tas, kad labais vienmēr uzvar. Mēs šeit teikamies ar visiem pusnālistiem. Jāsaka, ka dažādi, kā tu pati vērtē, esi jau paskatījusies, pāanalizējusi. Nu, kāds ir cits vai šādas mīlestības balādes vēl kādam ir vai kaut kas tāds? Es sīva ir konkurence galā. Nu, konkurence, man liekas, ir vienmēr. Konkurence vajag. Savādāk jau tu negribi cīnīties, bet visas dziesmas ir, visām dziesmām ir savas. Labais, tas, kas viņas pateis īpaši un tā, un galvenais jau ir, kad es dziedu un daru to, kas man patīk, un cerams arī citu to jutīs. Jā, tas viss labais un visi priekšnesumi un viss mākslinieks satiksies tātad 4. Februārī šajā pusfinālā, fināls pēc tam pēc nedēļas 11. februārī, un tad lai šobrīd skan tava pusfināla dziesma šeit. Don't say a word, hear your heart, feel the life running through you. Here we are, standing still, you make it feel so much harder. Beaten down, ripped out, broke a million times. Fell up, felt pain. Things won't ever feel the same when things make sense. The world breaks down, but in the end, it's love we're fighting for. Oh, yeah, I burned down. You don't know how it hurts. Fell up, felt pain. Things won't ever feel the same, but in the end, it's all. Oh.